ar motosportu sāku nodarboties kopš 12 gadu vecuma. Man tā liekas, tēvs nopirka brāli moci. Un tad mēs abi kā sākām, tā mazliet pabraukāja brālis kādas pāris mēnešus, un tad arī man nopirka. Un tad sākām. Sākumā pa māju treniņi, un tad no 2006. Gada mēs sākām startēt skijoringā. Motoskijorings Latvijā jau ir kopš 60. Gadiem. Sākumā, cik es zinu, brauca slēpotāji aiz zirgiem ar slēpēm, ar parastajām distanču slēpēm. Vienkārši tagad tās mūsdienās jau brauca aiz krosu motocikliem un aiz ar slalom, kalnu slalom slēpēm. Slēpotājs ir ar striķi pievienots krosu motociklu aizmugurē, un viņa uzdevums ir noturēties tur un braucot. Turēt, slēpot motociklu aizmuguri, lai motocikls neizslīdētu. Izdomājām labajos darbos pieteikties, tāpēc, ka man pazīstam meitene Agnes Meistere no Lielvārdes. Tā bija pieteikusies, es viņai mazliet palīdzēju pavākt balses. Sapratām, ka diezgan labi tā lieta iet, un domājām, kāpēc mums gan nepamēģināt. Kā sākās balsošana, no pirmās dienas jau sākām vākt balses, izsūtījām draugiem ēstulis, draugiem zvanījām, prasījām, lai palīdz. Gājām uz kopmītnēm, staigājām pa kopmītnēm ar draugiem kopā, vācām balses, stāvējām atlienā centrā ar datoru. Vēl viens draugs, un tas vāc palīdzēja, nu, piedāvāja vai nevēlās nobalsot. Un tā diezgan interesanti, ļoti laba pieredze iegūta, daudz draugi jauni. Dzīvē galvenais ir darīt to, kas tev patīk. Un pieņemsim, darot dažādu sporta veidus, nodarbojies ar veselīgu dzīvesveidu. Tas tev nāk pirmkārt veselībai pa labu. Tev uzlabojās garstāvoklis, lielāka darba atdeve, gan skolā, gan darbā, pieņemsim. Ja tu esi pa brīvdienām uzkrājis to pozitīvu emociju lādiņu, tu aizbrauc uz skolu un viss notiekās. Tu mierīgi vari darīties, tev prieks ir, tu dari visu ar prieku reāli, ja tu esi kārtīgi atpūties. Man pēc sacensībām arī es aizbraucu mājās, ir ļoti, ļoti liels nogurums, vai ne? Bet tas nav tāds nogurums, tas ir ļoti patīkams nogurums. Tu aizbrauc un tāds priecīgs staigā pa māju un esi reāli atpūties. Tas ir labāk nekā aizbraukt uz kaut kādu kūrortu vai vienkārši aizbrauc uz ārzemēm, paguļas smiltīs un skaitās atpūt. Personīgi man labāk patīk fiziskās aktivitātes, jo tādā veidā personīgi man es vairāk nogurstu sēžot, nekā kaut ko darot.